Re! Viss ēters ir te! Režisors Timofejs Kuļāvins pat labam strādā Prāgā. Savukārt aktieri Džons Malkovičs un Ingeborga Dapkunaita lems, kā strādā tālāk, lai pavasarī Dailes teātrī veiksmīgi izrādītu iestudējumu Kokvilnas lauku vientulībā. Šajā situācijā, kad ir pilnīgi skaidrs, ka mēs atsakamies no jebkāda līdzfinansējuma, un kas varētu nākt no Krievijas, dotajā brīdī, mums ir jādomā, kā šo projektu turpināt. Pateicoties tam, ka mākslinieki ir izteikuši vēlmi šo projektu turpināt, un viņi var to darīt, tad tālāk ir bumbu mūsu laukuma pusē, kā sagādāt finanses šim projektam. No 1. mārta apmeklētāju skaits Dailes teātrī netiek ierobežots, un paredzot skatītāju lielo interesi par iestudējumu, teātris iecerējis pats finansēt šo projektu no biļešu ienākumiem, neizslēdzot arī sponsoru piesaistīšanu. Esam uzbūvējuši dekorācijas, ir sagatavota tehniskā bāze, un tagad atliek to visu iedarbināt. Tātad mums ir viss sagatavots, lai šī izrāde notiktu. Ja projekts izdosies, tad papildus 4 izrādēm maijā iecerēta arī viena izrāde jūnijā. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.